Re, viss ēters ir te! Runājam par Venecijas bienāli vakar un arī, protams, tepat Rīgā. Fotografijas bienāli atklāja tieši vakar, tās ietvaros 8 starptautiskās izstādēs un plašā izglītības pasākuma programmā. Mākslinieki un kuratori aicinās apmeklētājus apskatīt darbus, kuru virstēma šoreiz ir izolācija. Un jau no šodienas Rīgas mākslas telpas lielajā zālē būs skatām bienāles centrālā izstāde ekrāna R3 klusā dabā. Savukārt intro telpā mākslinieku grupas izstāde mērītās perspektīvas. Par to, kā tās top un kas tur būs redzams, devās noskaidrot mūsu kolēģi Ieva Strazdiņa. Vēl dienu pirms izstādes atklāšanas Rīgas mākslas telpā notiek liela rosība. Tiek iekārtotas gan ekspozīcijas, gan īpašas noskaņu veidojošas fotogrāfiju instalācijas. Te būs redzami darbi, kurus veidojuši 13 vizuālie mākslinieki no Latvijas, Ziemeļvalstīm, Eiropas, ASV un pat Dienvidāfrikas. Taču visu šeit redzamo vieno kopīga tēma, un tā šogad ir izolācija. Faktiski tā. Ideja radās vēl pirms 2 gadiem, jo šāds pasākums tomēr top kādu 1,5–2 gadus. Un vairāk tas bija saistīts, pamatā tas bija saistīts ar šiem te 2 gadiem, ko mēs esam pavadījuši izolācijā. Fotogrāfijās un instalācijās paustas gan sajūtas par pašizolāciju pandēmijas ietekmē, gan arī tās noskaņas, ko rada moderno tehnoloģiju radītā sabiedrības vienpatība. Tajā pat laikā pati ekspozīcija ir koša un rotaļīga. Piemēram, atvērtā viesistaba, kuru veido igauņu mākslinieces Kloe Jancis un Sigrida Vīra. Tas atgādina dzīvojamo istabu, jo visas fotogrāfijas tika radītas māju atmosfērā. Mēs pārvērtām vienu otras attēlus par objektiem. Piemēram, šie zābaki ir kā atbilde fotogrāfijai, kur jūs vēl neredzat, taču visi attēli un objekti ir savstarpēji saistīti. Tā ir tāda vizuāla objekta spēle un arī rāmis ir daļa no tā. Mākslinieces stāsta, ka izstādes apmeklētāji šajā instalācijā noteikti saskatīs dažādas ikdienišķas situācijas vai sajūtas, ar kurām visticamāk saskārušies pandēmijas laika pašizolācijā. Ekrāna ēra ir trešā šī cikla izstāde. Pirmā bija veltīta pašportretam, otrā ainavai, bet trešā klusajai dabai. Ierastiem vizuālās mākslas žanriem, kuru aktualitāte mūsdienu mākslā dažkārt tiek aizmirsta. Bet tieši tas Covid laikā tā izolācija pilnīgi ir mūs pārliecinājusi par to, ka nē, ka klusā daba tieši šobrīd ir aktuāla. Ja? Jo mēs pavadījām savu laiku slēgtā telpā un tieši tā vide un tie priekšmeti objekti, kas mums bija apkārt, ja, tieši veidoja to mūs. Un to var arī redzēt. Tikmēr intro zālē tiek iekārtota izstāde mērītās perspektīvas, kurā apskatāmas holandiešu vizuālās mākslinieces Katjas Materas un amerikāņu fotogrāfes Erinas O'Keefas darbi. Viņi abi strādā ar perspektīvām, kā zināma veida darba rīku, lai atklātu konkrēts jautājums par to, kā fotogrāfija varbūt ne tikai dokumentētu attēlu spēks, bet arī kas rotaļīgs. Cita pieeja valodai, redzēji un uztverēji. Un lai gan daži no darbiem šķiet gleznoti, tās patiesībā ir fotogrāfijas, kurās atainoti dažādi, neierastās perspektīvās izkārtoti objekti. Vēl arī te būs skatāmas fotogrāfijas ar uzrakstiem, kas spēlējas ar valodu un mūsu uztveri. Līdz ar to tehniski, tās visas ir fotogrāfijas, bet tās it kā spēlējas ar domu par fotogrāfiju un to atveido plašākā tās izpratnē. Abas izstādes būs atvērtas līdz 12. jūnijam, bet pēc tam 17. jūnijā Rīgas mākslas telpā sekos Rīgas fotogrāfijas biennāles 2022 izstādes Love atklāšana, kas veltīta kolekcionēšanas fenomenam un ietekmē, kas veido mūsu pasaules uzskatus. Ieva Strazdiņa, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.